Labdien! Sveiciens no būvlaukuma brāļiem un māsām, kas lieto uz kunga dāvāto ticību un ir drosmīgi. Tā kā mēs šodien atkal varam būt šeit. Šai caur kameras varbūt otru pusi kāds, bet es esmu šeit, būvlaukumā, un sveicinu jūs šajā stadijā. Ja atceraties, ka pagājušais sižets mums beidzās ar to, ka es stāvēju zemāk daudz, un es teicu, ka es esmu zem nulles līmeņa, tas ir zem pirmā stāva līmeņa. Šodien es stāvu pirmā stāva līmenī, un ļoti tā simboliski es nostājies tajā ieejā, kas ir tuvākā Bērza un Cielē. Un šī kolona, kas šeit man ir blakus, pa labai rokai no manas, tā būs kolona, kuru mēs atcerēsimies ka mēs un pamanīsim, ka mēs nāksim pa šīm durvīm iekšā. Tas, kas ir aiz muguras, tur ir tāds stabu mešs, un šodien to par kafejnīcas telpu noteikti būtu grūti nosaukt. Bet es gribu teikt, tā ir tā vieta, kur top jaunā kafejnīcas telpa, un tie stabi ir tie, kas notur to pārsegumu. Kamēr betons tiks ieliets un kamēr viņš sacietēs, šie vējiņi turēs šo pārsegumu, lai tas ir stingrs, stabils un izturēts tā, kā tas ir vajadzīgs pēc visām prasībām. Tur tālākais tās telpas jau top, tur trepi telpa, kur varbūt tur grūti ir saredzēt. Man pa kreisai rokai ir vestibils, un tas atkal būs diezgan plašs un tiks savienots ar esošo ēku. Tā kā es esmu atkal ļoti pacilāts un ļoti pārsteidzīgi priecīgs par to stadiju, kurā mēs esam. Mums jau top pirmais stāvs, un es zinu, ka tā mēs virzīsimies uz augšu, stiprāk, ātrāk, efektīvāk un spēcīgāk. Un mūsu ticība darbosies, tā darbojasies līdz šim laikam, un mēs redzēsim, kā mēs uzbūvēsim šo namu, mums pietiks visa kā, un mēs doram to pašā labākajā laikā. Tā kā esi svētīts un baudi to, ko tu redzēji sētas, un arī kādreiz jau caur kameru šeit iekšā.